Šī nedēļa samērā mierīga, bet to nevarētu teikt par to, kas piedzīvots citvietā Eiropā, jo nedēļas izskaņā daudzviet Eiropas centrālajā daļā bija postoši un ļoti, ļoti dinamiski pērkona negaiss, un kāda lidmašīna, kas lidoja no Spānijas uz Vīni, Austrijā, arī dabūja gan negaisu, gan arī krusu, un varam redzēt, ka ir apskādāts gan lidmašīnas deguns, gan arī logi, un krusas izmērs sasniedza pat 5 līdz 7 centimetrus. Par laimi! Visveiksmīgi, bet noteikti tiem, kas sēdēja lidmašīnā iekšā, tās sajūtas nebija tās omulīgākās. Bet jā, pie mums šī nedēļa samērā mierīga un visticamāk, ka nākamajā nedēļā atgriezīsies karstums. Varētu būt, ka pat līdz plus 30 grādiem un tad gan jau veidosies arī negaisa mākoņi. No, tas raksturīgi, bet, jā. Šajā rītā gan mākoņi ir maz, bet dienas gaitā no rietumiem to daudzums palielināsies un daudz vietu valsts rietumu un centrālajā daļā arī sagaidīsim nokrišņus. Maksimālā gaisa temperatūra šodien būs plus 18, plus 23 grādi, nedaudz vēsāks vietām jūras piekrastē un vējš arī kopumā būs diezgan lēns piekrastē. Būs jūtamākas vēja brāzmas līdz 14 metriem sekundē. Un tāpat pastāv iespēja, ka šodien lietum pievienosies arī pērkona negaiss un negaisa laikā. Jārēķinās arī ar krasākām vēja brāzmām. Rīgā dienas pirmā puse aizritēs ar mierīgiem laikapstākļiem, spīdēs saule, bet pēc tam uz vakarpusi mākoņi sasniegs arī galvaspilsētu. Un lietussargs noderēs arī Rīgā, bet diena patīkams silta plus 20, plus 22 grādi. Un vēl īs arī par turpmākajām dienām. Arī turpmākajās dienās daudzviet Latvijā būs gaidāms īslaicīgs lietus trešdienas naktī plus 10, plus 13 grādi dienā, plus 15, plus 21 grāds un atkal nedaudz vēsāks būs piekrastē. Savukārt ceturtdienas nakts nedaudz dzastrāka, plus 7, plus 13 grādi, bet dienā plus 15, plus 20 grādi.